Ventspils pašvaldība kā vienu no perspektīvas attīstības mērķiem redz investīcijas kopējā izglītības sistēmā, lai veicinātu domāšanu, ne tikai atkārtošanu un pierakstīšanu. Ventspilī finansiāli tiek atbalstīta kvalitatīvas izglītības veicināšanas sistēma. Ventspils vadība atzīst, ka jau šobrīd šī programma uzrāda rezultātus. Es aizgāju uz 2 skolām un aprunājos ar pedagogiem, kuri tādu vai citādi izmantoja digitālo tehniku, sākot ar interaktīvām tāfelēm, beidzot ar citu tehniku. Un es nonācu pie tāda secinājuma, ka skolotāji prot šo te moderno digitālo aprīkojumu izmantot stundā tik, cik viņi paši personīgi ir izstudējuši, iedziļinājušies, izdomājuši. Un iznāca, ka katrs skolotājs bezmaz izdomā riteni, jūs saprotat. Bet tad kā tam cilvēku resursu vajadzīgs, cik tam vajadzīgs laiks, cik tur neracionāli tiek tērēts resurss un kāds tam rezultāts ir. Līdz ar to mēs izanalizējām citu valstu pieredzi, tā skaitā Somijas, un nonācām pie secinājuma, ka mūsējo prasības ir stipri pārspīlētas, bet vienlaicīgi mēs nonācām pie secinājuma, ka vajag palīdzēt pedagogiem. Ventspils mērs arī uzskata, ka jūtam uzlabojusies pilsētas pedagogu savstarpējā sadarbība. To uzrāda mācību gada sākuma tradicionālā pedagogu konference, kur es vietā biežāk skanēja mēs. Mēs noslēdzām līgumu ar Latvijas universitāti, ar tādu centru, pedagoģisko inovāciju centru, varētu teikt, kas mums paņēmām kā konsultants. Un 3 gadu mēs ar viņu strādājam, un tas uzdevums bija apmācīt un dalīties ar pieredzi un veicināt uz radošu darbu un uz atvērtību. Un jāsaka, šobrīd kaut vai skolotāju konferencē un vēl šur, kas bijis, un tā informācija, kas man ienāk, ka tā atvērtība ir notikusi, tā pieredzes apmaiņa notikusi, un tas metodiskais darbs tiek sistematizēts, un labākie skolotāji strādā kā metodiķi. Šis mācību gads ir iesācies ar vairākām novitātēm. Viena no tām jau septembra vidū tiks izmaksāta pirmā pēc reformas aprēķinātā skolotāja alga. Centrs sākuma skolā gatavojas pārmaiņām. Tā kā līdzinājās telpas ir būvētas kā bērnu dārzs un tikai piemērotas sākuma skolas vajadzībām, tad šobrīd šī skola vairs neatbilst ministru kabineta prasībām. Tāpēc ar laiku ieņems vakarskolas telpas Saules ielā. Savukārt vakarskola pārvāksies uz 6. vidusskolu. Centra sākuma skolas šajās telpās, kādās viņi tagad ir pēdējo mācību gadu, ar nākošo mācību gadu, mēs šobrīd esam ieplānojuši investēt vairāk kā 700 000 eiro, un viņi pāriet uz pamatskolas telpām Saules un Pētera ielas stūrī. Bet pirms tam tās telpas tiek pielāgotas tādām modernas skolas vajadzībām. Savukārt vakarskolai notiek reforma. Savukārt par visu Ventspils skolu metodisko centru kļūst valsts pirmā ģimnāzija. Ģimnāzijai ir stingri jāpieliek klāt, lai viņa būtu starp izcilākajām Latvijā. Viņi to tā var izdarīt. Mēs viņus atbalstīsim, bet viņiem jābūt ir skaidram, pamatotam redzējumam. Kā es jau teicu, to mēs arī gaidām no viņiem. Savu darbu sākus arī Ventspils augstskola. Pagājušajā gadā plašsaziņas līdzekļos izskanēja informācija, ka Ventspils pašvaldība nespēja vienoties ar Ventspils augstskolu par līdzekļu sadali. No darba atstādināja rektoru Gitu Rēvaldi. Šobrīd rektora vietas izpildītājs ir Kārlis Krēsliņš, bet pašvaldība gaida jaunās Ventspils augstskolas rektora vēlēšanas. Mums ļoti interesē, kas būs rektors. Cik es saprotu, septembrī tiks izsludināts pieteikšanās, kā man informēja. Jācer, ka šoreiz veiksies labāk nekā iepriekšējo reizi. Šogad Ventspils pašvaldība skolu un bērnu dārza ēkās investējusi vairākās 750 000 eiro. Dārgākās izmaksas ir ūdensvada un kanalizācijas tīkla nomaiņa, jumtu nomaiņa un augsto tehnoloģiju ieviešana. Katrā bērnu dārzā ik gadu tiek remontēta vismaz viena, bet bieži vairākas grupiņas. Turpinās labā prakse arī sporta stundās. Tikai un vienīgi Ventspilī 3.–6. klašu vecuma grupā tiek apmaksāta vēl viena papildus fizkultūras stunda. Gonda Pūrniece, Andrejs Kulīgins, Kurzemes televīzija.